Latvijas 42. atklātā matemātikas olimpiāde, 5. klases 2. uzdevums. Vai taisnstūri ar izmēriem 6x10 rūtiņas var pārklāt ar vienu pirmajā tēlā redzamo figūru un 28 figūrām, kādas redzamas otrajā tēlā? Figūras drīkst pagriezt. Uzdevums ir par rūtiņu papīra lapu. Taisnstūris ir sadalīts rūtiņās, viņš ir 6x10. Mēs viņu varam uzzīmēt. Un tiklīdz kā mēs šādu taisnstūri gribēsim pārklāt, ir vērts saskaitīt rūtiņu skaitu. Tādā taisnstūrī pavisam ir 6x10, jeb 60 rūtiņas. Un no otras puses, ja mēs paņemsim vienu pirmā tēla figūriņu, kurā ir 4 rūtiņas, tātad viena figūriņa ar 4 un vēl 28 figūras ar 2 rūtiņām, iegūsim 4 plus 56, arī 60 rūtiņas. Rūtiņu skaita sakrišana ir nepieciešams nosacījums, ja mums nesakristu, tad, protams, nevarētu, bet tas nav pietiekams nosacījums. Lai būtu pietiekams, mums vajadzētu izveidot konstrukciju. Ja mēs sāksim te zīmēt un izvietot tās figūriņas, mēs ieraudzīsim, ka vienmēr paliek pāri kaut kāds atlikums, kurš pie tam neveido to domino kauliņu, bet, nu, piemēram, ir divas rūtiņas kaut kā pa diagonāli. Nu, un rodas aizdomas, ka tas ir uzdevums par invariantu, kur mums ir jāmēģina ne tikai vienkārši rūtiņu skaits saskaitīt, bet, piemēram, iekrāsot un skatīties, vai arī visas krāsas ir atbilstošajā skaitā. Nu, un iekrāsošanai pats vienkāršākais ir šaha galdiņa iekrāsojums, kaut arī 6x10 nav tradicionālais šaha galdiņš, bet mums ir iespēja viņa šādi te pamīši iekrāsot. Iegūsim, kad būs krāsojums pabeigts, ka katrā no rindiņām ir atzīmētas 5 melnas un 5 baltas, tātad to var turpināt. Es visu neiekrāsošu, bet jebkurā gadījumā mēs iegūsim, ka ir 6x5 jeb 30 baltas. Un otrkārt ir tāpat 6x5 jeb 30 melnas. Un šim krāsojumam ir viena brīnišķīga īpašība. Ja mēs šeit izvietosim domino kauliņu, uzzīmēsim viņu vienalga, vai viņš stāv vertikāli vai horizontāli, viņš vienmēr iekļaus sevī vienu melnu un vienu baltu. Savukārt, ja mēs izvietosim tetramino figūriņu, kas ir T-veida formā. Mums būs kaut kāds nelīdzsvars. Mums būs vai nu 3 baltas, vai arī viņu var ievietot tā, lai būtu 3 melnas. Nu, teiksim, viņu var iezīmēt arī šeit. 3 melnas un 1 balta. Un tagad jautājums, kas mums būs, ja mēs paņemsim 28 domino kauliņus, tad tas nozīmēs, ka mums būs 28 melnās un 28 baltās jau iztērētas tajos domino kauliņos. Un paliks pāri tieši 2 baltas un tieši 2 melnas, bet taisni tādās izvietot šādu T-veida tetramino neizdosies. Jo tetramino figūriņa ir vienmēr vai nu 3 melnas plus 1 balta, vai arī kā šeit 3 baltas un 1 melna, arī ja viņu pagriež. Tātad esam ieguvuši pretrunu, rūtiņas izkrāsojot 2 krāsās, mēs iegūsim, ka vai nu baltās vai melnās būs vairāk.